Re, viss ēters ir te! Un piebildīšu, ka laika posms, kurā dakteris ir aprūpējis pacientus, ir no 27. decembra līdz 11. janvārim. Veselības inspekcija un valsts policija vērtēs ģimenes ārsta Jura Jakaviņa rīcību, kurš būdams inficējies ar COVID-19, turpināja pieņemt pacientus. Savukārt šajās brīvdienās, kā jau minēts, gan Valmierā, gan Rencēnos būs papildu iespējas veikt COVID-19 testus un vairāk Madara Līcīte. Valsts policija jau sākus resorisko pārbaudu un no medicīnas iestādēm pieprasīs dokumentus par to, vai ārsta rīcības rezultātā kāds no pacientiem ir inficējies ar COVID-19. Slimību profilakses un kontroles centrā dakteri Jura Jakaviņa rīcību vērtē kā neordināru un sīkākus komentārus par to, vai ārsts ir sniedzis skaidrojumu, neatklāja. Mums kā SBGC nav tāda tiesību izvērtēt ārsta rīcību. Mediķa rīcija bez ievērības netiks atstāta pašu ārstu vidū. Lieta tiks izskatīta un tiks nodota veselības inspekcijas izskatīšanai. Rīt un parīt Valmierā un Rencēnos būs iespējams veikt bezmaksas testus. Ārstu nosūtījums analīžu veikšanai nav nepieciešams. Valmierā testus varēs nodot sestdien no 18:00 līdz 20:00, Rīgas ielā 13 Gulbi laboratorijā un abās brīvdienās arī centrālajā laboratorijā Čempionu ielā 3. Laiks tiek pagarināts un divas laboratorijas būs pieejamas un arī vairākas, trīs ārstniecības personas tiek iesaistītas. Analīzes var nodot ne tikai ārsta pacienti vai tie, kuri bijuši viņa kontaktpersonas, bet ir viens ar slimības simptomiem. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.